Šīm lietām tā ir mana gan profesija, gan arī sirdslieta. Un es esmu ļoti privileģēta, ka man ir tāda iespēja šo darīt, jo kā es nesen ciemojos Zviedrijā, un tur mēs bijām saimniecībā, kur arī jau tāda gados, vecāka tā nedrīkst teikt, tad jau gados kundze, viedā kundze, viņa teica, mēs šeit visi esam atnākuši paust mīlestību. To parasti vīriešu sabiedrībā grūti teikt, bet mans darbs ir tā mana iespēja paust mīlestību. Un ļoti bieži man saka, ka es cīnos, lai glābtu pasauli, bet patiesībā es necīnos. Es gribu paust to savu mīlestību. Un es no Andrita šodien uzzināju, ka tā ir mīlestība pirmkārt pret sevi pašu, jo tas, ko es daru, man tiešām tā profesija saistīta ar ilgspējīgu lauksaimniecību, ar ilgspējām pārtikas sistēmām. Un šodien, ne tikai šodien, es to zināju sen, ka sieviešu simbols, protams, ir arī zeme, bet tā dzīvā augsne esam mēs, un tātad vesela sieviete dzīvā augsne Andrita jau ļoti ātri uzmeta šo te tiltiņu, un es varbūt piedāvāšu jums nedaudz dziļāk ieiet, papildināt savas zināšanas par to, kāpēc dzīva augsne vai kāpēc Andrita teica, mums vajag sakārtot uzturu un mēs būsim auglīgas. Un ziniet, kā īstenībā ir, citreiz nepietiek tikai sakārtot uzturu. Kāpēc? Tāpēc, ka lielākā daļa, ko mēs saucam par pārtiku, īsti nav pārtika. Vai arī es tā slaidiņus es pārslēdzu ar Ir? Jā. Šis ir viens no tādiem, varbūt kāds lasījis, ir viņa grāmatu, arī viens no tādiem viedākajiem zemniekiem no Japānas, Masanobu Fukuoka. Viņš saka, pārtika un zāles nav divas dažādas lietas, tā ir priekš un aizmugura vienam organismam. Ķīmiski audzētas dārzeņus var ēst kā pārtiku, bet to nevar izmantot kā zāles. Un mums lielākā daļa, ko mēs šobrīd audzējam, mēs audzējam kā pārtiku, kā uzturvērtības, bet mēs to nevaram izmantot kā zāles, jo mūsdienu pārtika vairāk nedziedina. Un šeit tas ir tas, tātad, kur tad mēs šobrīd esam? Mēs esam globalizēta pārtikas sistēma ķēdē, mēs esam privileģēti no vienas puses. Ja mums pietiek naudiņas, mēs varam aiziet uz veikalu un nopirkt pilnīgi jebko un visu, jebkurā gada laikā. Sezonalitātes mums nav, un arī tā pārtika visbiežāk ir saražota ne jau Latvijā. Un vai mēs zinām tad, kā ir saražota mūsu pārtika? Kurš zina, kā ir saražota tā pārtika, kuru no rīta ēda? Tie, kas pērk droši vien bioloģisko pārtiku, tie, kas pērk vietējo pārtiku, no zemniekiem tie zina, bet tā ir, mēs nezinām, no kurienes nāk mūsu pārtika, vai mēs zinām to valsti, bet mēs nezinām, kā tas tiek ražots. Tam ir tās pozitīvās, ir tas, ka mēs varam atļauties, ja mums ir kaut cik tās naudiņas, mēs varam atļauties gan arī visu, mēs varam ēst ananāsu katru dienu, tad mums pārtika ir diezgan lēta, mums ir pārpilnība, mums ir plaša izvēle, bet tam ir cena, un to cenu mēs maksājam ar veselību, ar vides problēmām un citām lietām. Un tāpēc, kad es ieju lielveikalā, tad īstenībā šī te daļa ir pārtika. Vispārējais pārsvarā, ir vēl gaļas stends un varbūt piena produkti, bet vispārējais tie lielie džungļi, kas tur ir, tā nav domāta mums, lai mēs paēstu, vai ne? Tā ir domāta, lai mēs ēstu un gribētu vēl. Tas ir tas, kur mēs esam. Un tajā pašā laikā mums visu laiku stāsta, ka mums jāražo ir vairāk, lai paēdinātu pasauli, vai ne?
Mums jāražo, un kā mums jāražo, mēs taču nevaram ražot to bioloģiski, jo mums ir jāpēda pasauli, ne? Mums jādomā ar galvu. Un mēs tiešām bādu, protams, citā pasaules daļā. Vienā pasaules daļā pārādamies, otrā pasaules daļā mums nepietiek pārtikas. Un bagātās valstis 1/3 izmet miskastē. Un tas ir tāds tā kā lielais ietvars, kur mēs esam, un kāpēc mana sirds ir tur, kur mēs varam vairot šo ilgtspējīgo pārtikas ražošanu, bioloģisko pārtikas ražošanu. Un mans ceļš sākās 2008. gadā, kad es aizbraucu uz Vāciju mācīties diezgan labā lauksaimniecības universitātē tieši par bioloģisko pārtikas sistēmām. Un es, lai arī tā bija ļoti laba maģistratūras programma, es no viņas izgāju ārā ar daudz vairāk jautājumiem nekā atbildēm, jo es neiegūju pašu galveno, kā saražot bioloģisko pārtiku produktīvi, jo visur tiek skandināts. Ja jūs nodarbosieties ar bioloģisko lauksaimniecību, tad jums jāsamierinās ar zemām ražām, jūsu lauki būs nezāļaini un tā tālāk. Jo tas, ko es uzzināju vēlāk, braukājot apkārt un apmeklējot šīs bioloģiskās saimniecības, iepazīstoties ar ļoti zinošiem gan speciālistiem, gan zinātniekiem, ka mums šīs zināšanas, tāpat kā par sievieti, mums viņas nemāca. Viņas nav tādā galvenajā mainstreamā, ja, tādā mums universitāte vēl joprojām, es jums arī vēlāk parādīšu, ko mums māca un ko mums nemāca. Un tiem, kas grib mācīt kaut ko citu, viņus parasti no šīs sistēmas stumj ārā. Jā, šis ir viens no tipiskajiem Latvijas skatiem, ko tad mēs Latvijā audzējam. Mēs audzējam graudaugus, vai mēs viņus audzējam pārtikai? Nē, mēs viņus audzējam kā barību un parasti eksportējam. Jā, tātad un otra tipiskā ainava, kur mēs visi fotografējamies, ir apšaugu, mēs to audzējam kā barību, nē, vai kā pārtiku, nē, kā degvielu, ja. Tātad mēs īstenībā nodarbojamies ar Latvijā un pasaulē ļoti bieži ar lauksaimniecību, bet mēs neražojam kvalitatīvu pārtiku, mēs ražojam vienkārši citus lauksaimniecības produktus un daram to uz vides rēķina, jo tad, kad mēs audzējam monokultūras, tad mums, kas notiek, šie lauki ir daudz neizturīgāki pret slimībām un kaitīkļiem, jo nav šo dabisko ienaidnieku, un līdz ar to mums jālieto ir kas pesticīdi, ja? Jo parasti tas, ko saka, visi jau zina, tad mums ir jālieto pesticīdu. Un arī mēs šeit parasti, ne jau mēs tur kūtsmēslus liekam uz lauka, jo kūtsmēsli ir šeit. Tā ir cita tā mūsu joma. Šis, man liekas, ir ķekava. Kādas arī Latvijas aina? Kaludzu? Nē, tās ir kūtiņas. Ja, tās ir kūtiņas. Tad vienā nozarē mēs esam specializējuši, un vienā nozarē mums paliek pāri mēsli, un mēs nezinām, kur viņus likt. Mēslojums ir tas, ko mēs dodam lauksaimniecībā, ja? Un otrā pusē mums ir šie lauki, mums nav ar ko viņus to augsni vai tos augus pabarot. Mēs izmantojam sintētisko mēslojumu. Un sintētisko mēslojumu mēs neražojam Latvijā. Viens no lielākajiem sintētiskā mēslojuma ražotājiem - Krievija, un tāpēc mums arī notiek tas, kas mums notiek pasaulē. Tā. Kur ražo mūsu dārziņas? Pusi no Eiropas dārziņiem. Spānijā. Šo vietu sauc par plasmasas jūru. Tā ir vieta, ko sauc par Almeriju, un šajā vietā saražo pusi no Eiropā saražotajiem dārziņiem. Kā tur izskatās? Es esmu tur bijusi iekšā, man ir bijusi tā privilēģija. Kā tur izskatās? Šis gan ir no getliņiem. Bet tas bija ļoti līdzīgi, kā Andri tur rādīja par to, kas notiek, ka mēs aizējam pie ārsta, un šeit ir tāpat. Mēs ejam siltumnīcā, un mēs esam aizgāju nokļuvuši slimnīcā, kurā augi ir pie sistēmas. Viņu saknes nedzīvo augsnē, viņu saknes dzīvo šķīdumā, kuram tiek pievadīts barības vielas.
Šeit augsnes vispār nav. Šeit sievietes vispār nav. Ja? Tad, un tas ir tā kā, Andris šodien ļoti labi salika to bildi kopā, un es te skatos, tur sievišķais vispār nav. Te ir tikai prāts, te ir tikai tehnoloģija. Jā, tas ir tas. Un šeit jāsaka uzreiz, šeit netiek lietot pesticīdi. Getliņi ar to lepojās, tāpēc viņi gribētu saukt savus tomātus par eko, bet viņi to nevar, jo nav, viņi eko nav, bet viņi nelieto pesticīdus. Viņi saka, ka viņi lieto dabiskos ienaidnieks, tur ir tādas lapsenītes, kas lidinās, līdz ar to pesticīdus viņi saka, ka nelieto, bet, protams, tur tik un tā izskatās kā slimnīcā. Nu, lūk, un tā mēs ražojam pārtiku, un tā mēs patiesībā apēdam savu pasauli, jo lielāko daļu no tā, ko mēs saražojam, mēs arī neapēdam, mēs saražojam to, ko mums nevajadzētu ēst. Un te ir tāda bildīte ar to spaini, kura tek ārā ūdens. Tas nav ūdens, kas tek ārā, te ir domāts, tad, kad mēs lietojam minerālu mēslus, sintētiskos minerālu mēslus, tad parasti ir tas, es nezinu, vai te visiem ir lauksaimniecības izglītība vai nav, bet tas klasiskais ir tas NPK kokteilis, slāpeklis, fosfors, kālijs. Un zinātnieki pierādījuši, ka tas, ko mēs uzliekam, piemēram, fosfors 80 līdz 90%, viņš nenoturās augsnē, viņš izskalojās. Tāpat kā 50-60% sāpeklis un 60% šis te kālijs. Un ko nozīmē izskaloties? Tas nonāk mūsu gruntsūdeņos, un pēc tam viņš aiziet upēs, un tad viņš aiziet jūrā. Un tā ir tā nākotne, ko mēs dodam saviem bērniem. Tātad viena no lielākajām mirušajām zonām pasaulē ir Baltijas jūra. Tas ir tās mūsu ietekmes, un tas ir tāpēc, ka mēs gribam šo lēto pārtiku, vai pasaulē ir iespējams pārāk daudz šo vīrišķā tehniskā domāšana. Jā, un te mēs esam nonākuši pie tās zemes bildes, tās sarkanās krāsas, tās tad ir tās ļoti degradētās augsnes, tā ir tā pasaules karte. Šī ir diezgan veca, tad kreisajā pusē karte, un te es paņēmu, lai būtu godīgi Eiropa, lai mēs varam apstīties, kas tad mums Eiropā. Un Eiropā mums tāpatās viss ir slikti, un arī Latvijā mums viss ir slikti. Mums ir zaļie punktiņi, tad tur, kur nav šis degradācijas process, bet mums ir ārkārtīgi liela. Un tas atkal ir tas mantojums, ne tikai tā augsne, no kurām mēs barojamies, bet mēs vēl to nākotnē. Un tas kultūra vēsturiskais mantojums, par kuru mēs runājam, šis ir tas, ko mēs esam radījuši un ko mēs dodam tālāk. Lūk, jā, šeit es varbūt neiešu sīkumu par, ko nozīmē augsnes degradācija, ko tas nozīmē? Vienkāršiem vārdiņiem. Neauglība. Tieši tā. Augsne nespēja saražot to, ko viņa varētu saražot tad, ja viņa būtu vesela. Un tas visbiežāk ir saistīts ar to, ka mēs, un tas, ko es tev izmā tālāk, tieši tas parasti, tas ir saistīts ar augsnes dzīvību. Un tad, kad mēs runājam par augsnes dzīvību, mēs runājam par mikroorganismiem augsnē, un tie mikroorganismi augsnē, tāpat kā mūsos, ir vairāk nekā mēs paši. Mēs viņus neredzam, un tāpēc mums liekas, ka viņu nav, bet augsnē iekšā dzīvība ir vairāk nekā virs zemes. Bet mēs neredzam, mēs viņus padaram tikai par vēl neredzamākiem. Un kā vēlāk es jums stāstīšu, tad šī dzīvība augsnē ir tas potenciāls un tas neizmantotais potenciāls, ko bioloģiskā lauksaimniecība un vispār lauksaimniecība vēl pietiekami neizmanto, jo saprotot šos te patērnus, kas notiek augsnē, mēs varam atjaunot jebkuru tuksnesi. Nav tādas lietas, ka mums ir kaut kāda augsne, kuru mēs nevaram uzlabot. Ja mēs vairojam šo te dzīvību augsnē, mēs varam šo te augsnes auglību atgūt. Jā, kur Eiropas zinātnieki ir aprēķinājuši, ka mums gadā šīs te degradētās augsnes izmaksā nieka 50 miljārdus. Tāds skaitlis arī tehniskajā pasaulē.
Un 25%, tad 1/4 mums ir augstā riskā, ka tās ir tās dezertificētās augsnes. Tad, mums ir ļoti, ļoti traki. Lūk, tad lētai pārtikai, tai plašajai izvēlei mums ir šīs te negatīvās blaknes, kas mums neļauj mainīties, kā parasti atbildi ir lielās sistēmas, jo, kā es esmu iemācījusies arī citās par pārmaiņu vadību, ja sistēmu mēģina izmainīt, tad viņa kož pretī. Un mums tad pārtikas ražošanā ir ārkārtīgi. Latvijā mēs varbūt to neredzam, bet pasaulē ir ārkārtīgi liels kompānijas, kurām ir ļoti liels spēks. Bet es tad vienmēr uzreiz gribu atbildēt, bet kas notiktu tad, ja mēs vienu dienu visi neaiziet uz lielveikalu? Vai mēs spētu pamainīt viņu uzvedību, tas, ko viņi dara? Bet jā, mēs esam atdevuši, mēs jau ļoti sen vairs nenosakam to, ko mēs ēdam, un ārsti nenosaka to, ko mēs ēdam, un uzturs speciālisti nenosaka to, ko mēs ēdam, un pat viedie cilvēki nenosaka, bet pārsvarā nosaka šīs te lielā industrija. Ja mēs paskatāmies tā, ka mēs piemērs man būs no Kostarikas, tad, piemēram, banānu ražošanā ir 3 vai 4 kompānijas visā pasaulē. Brīžiem ir tā, ka kāpēc mums kafijas cena ceļās, tāpēc, ka vienkārši kāds nopērk visu gada kafijas ražu. Un viss. Mums ir ļoti, kādam ir ļoti daudz naudas, un viņš var izrīkoties, kā grib. Tās lielās lauksaimniecības problēmas es ieraudzīju, man bija iespēja ieraudzīt Kostarikā 2012. gadā. Es gandrīz 10 mēnešus nodzīvoju Kostarikā un citās Centrāla Amerikas valstīs, un Kostarika ir milzīga kontrastu valsts, jo tā ir maziņa valsts, mazāka, manuprāt, nekā Latvija. Tajā ir 5% bioloģiskās daudzveidības, kas ir pasaulē. Tad ārkārtīgi skaista tropu valsts, kurā ir vienkārši pārpilnība no tiem augļiem, kuri, paldies Dievam, nekad netiks, komercializēti, jo vienkārši viņu tas dzīves ilgums, viņi pārāk fragile, pārāk ātri bojājas, viņas nevar transportēt, ja? Tur ir ārkārtīgi liela daudzveidība, bet arī pašā laikā tur ir šīs te banānu un ananāsu plantācijas, un man nenormāli garšo banānu un ananāsi. Bet no tā laika, ja man vien ir iespēja izvēlēties, es noteikti pirkšu banānas, jo man ir vienmēr tas skats, ka es braucu autobusā un es dzirdu tos lidaparātus, kas lido, un starp tām banānu plantācijām dzīvo cilvēki, kas tur strādā šajās plantācijās, un viņi katru dienu tiek smidzināti no šiem lidaparātiem. Un ne jau viņi sev ražo to. Kam ražo? Mums. Tā ir tipiskā ainiņa arī. Viņi katru šo te banānu ķekaru ieliek arī plasmas maisiņā. Kostarikā ir plasmas savākšanas sistēma. Viņi pārstrādā plasmas. Kāda ir realitāte ar tiem peldošajiem bruņurupučiem? Tad plasmas mums dažās valstīs, vai ne tikai dažās, bet ļoti daudzās valstīs tur ir tā pārtikas traģēdija, kuru mēs neredzam, ja tas ir aiz okeāna, vai ne? Lūk, tāpēc, ka viņu smidzina. Un tad tur kaut kā, lai tur netiktu pret insektiem, tas kaut kā tur saistīts ir. Bet es īsti neatceros, ja godīgi vairāk. Lūk, un tad viens ir tas, ka mēs lietojam šos te sintētisko mēslojumu, mēs viņu lietojam pārāk daudz, un tas ir tas, kas nonāk mūsu ūdeņos, un piesāņo, un otrs tas, ka mēs ar slimībām un kaitēkļiem, kurus parasti nodrošina šī te bioloģiska, tā kā tā aizsardzība pret augam ir no slimībām un kaitēkļiem, nodrošina bioloģiskā daudzveidība, tad dažādība, kas ir apkārt, kā arī mikroorganismu augsē, un to es sīkāk pastāstīšu. Un tad rezultātā Kostarika atrodas šeit te maziņā, un rezultāts ir 20 kg uz hektāra pesticīdi. Tas ir ļoti daudz. Latvijā mēs esam kaut kur laikam šobrīd
Šeit kaut kur pie 2. Tā kā tas ir ļoti daudz, ja 20 hektāri, tas ir ļoti daudz. Jā, bet tur, jā, jo ekstensīvāka lauksaimniecība, jo arī tīrāk, protams, un tas ir uz hektāru rēķināts. Tie dati, protams, atkal ir varbūt manipulatīvi, bet Kostarikā atkal tur ir ļoti daudz to plantāciju. Tur ir tie tropu meži, bet tur arī ļoti daudz to plantāciju. Tāpēc arī ļoti sanāk ļoti daudz pesticīdu. Tā. Lūk, tā kā mēs varam izaudzēt augus kā slimnīcā, zinātnieki uzskata, vai kad zinātnieki runā par augsni, tikai pēdējos 30 vai 40 gadus viņi vispār runā par dzīvību augsnē. Un tas ir arī pateicoties dažiem pētniekiem, kas ir bijuši tie cēlmlauži, kas ir gājuši iekšā šajā augsnes bioloģijā, tad augsnes dzīvībā, un veikuši pētījums. Un te ir tāds mazs piemēriņš, šis te lielais ir vienkārši zāles puduriņš, ja, kas ir no lauka malas paņemt, apstieties uz sakņu sistēmu. Un šis ir graudaugs, tie kvieši, un apstieties to tā kā nedzīvo augsni un to nenormāli mazo sakņu sistēmu. Un tā īstenība ir tāda, jo garākas saknes, jo vairāk šis augs var nonākt saskarsnē ar mikroorganismiem, un mikroorganismi, es jums izstāstīšu, man to tāfeli vajadzēja, varbūt arī tagad mēģināšu izstāstīt jums to būtību, kā tad augs barojās. Liku man arī ir. Jā, tātad tas, ko mēs esam iemācījušies, apiet šo te procesu, kurā, ja mēs, piemēram, nokrīt lapa, viņa degradējās, viņa ir barības viela mikroorganismiem, un tad šī te barība tālāk nonāk augsnē, un augs sadarbībā ar mikroorganismiem šo te barības vielu tiek klāt. Mēs esam to 100 gadus atpakaļ sapratuši, un mēs pat tiešo saražojam šo te mēslojumu un apējam šos te mikroorganismus. Mums viņi nav vajadzīgi, tāpēc mēs varam arī augus audzēt bez augsnes. Mēs viņus ignorējam, un mēs pat taisno barojam augu. Bet tas, ko augs dara jau cik daudzus gadus, tad viņš šo te barības vielas iegūst no mikroorganismiem. Šī te arī viena bildīte ir, kā jums šķiet, kas tas tāds ir? Tās nav jūras smildes, tā nav pludmale. Tā ir ainiņa no pavasara Zemgalē. Tās ir mūsu augsnes, un tās nav neauglīgās vidzemes augsnes, tās ir arī augsnes tepat Zemgalē. Jā, tas ir grāvļu maliņa, tā kā lauka mala, vienkārši bijis liels vējš, un viņš tā kā visu nopūš nost. Lūk. Tā. Jā, tātad mēs esam pārāvuši šo te veselīgu augsni, mēs savu augsni, tas ir vēl viens, ko mēs darām, mēs augsni āram, jo vairāk mēs augsni āram, jo vairāk mēs atstājam augsni pliku, jo mazāk mikroorganismi ko baroties, un tad tā augsni paliek arvien mazāk un mazāk. Lasot grāmatas un dzirdot citu zinātniekus, saprot, ka mums ļoti sen atpakaļ, tā augsne, kas mums ir bijusi, viņa ir bijusi ārkārtīgi bagāta, ka tropu valstīs, tur, kur tas labais klimats, ka tur var iemest sēklu un tur vienkārši viss, ļoti bagātīgi aug. Mums šobrīd ir ļoti neauglīgas tās augsnes, tad mums nav dzīves augsnes, un to pierāda arī šī te augsnes mikrobioloģijas testi. Ja mums nav dzīves augsnes, mums nav veselīgi augi, vai ne? Nav veselīgi augi un veselīgi dzīvnieki, ko mēs ēdam, nav veselīgi cilvēku. Un tas ir tas, kur mēs esam. Un tāpēc mēs runājam par bioloģisko lauksaimniecību, jo bioloģiskajā lauksaimniecībā mēs sintētisko mēslojumu neizmantojam. Un mēs augu veselību, tad viss bioloģiskajā lauksaimniecībā vērsts ir uz preventīvajiem pasākumiem. Kā mēs nodrošināsim augsnes auglību, kā mēs nodrošināsim augam veselību.
Jā, nu tas, ko stāsta parasti universitātēs, ja, un tad, kad es arī gāju savā universitātē Vācijā, visu runā par augsnes fizikālajām īpašībām un augsnes ķīmiskajām īpašībām. Ja? Cik bagātas ir augsnes, cik viņās ir minerālvielas jau iekšā un kāds ir augsnes sastāvs, vai tā ir mālaina augsne, vai tā ir smilšaina augsne. Un tas ir tā kā tāds dots lielums, un to nevar mainīt. Un tad, kad es nokļuvu šī te reģeneratīvās lauksaimniecības vai bioloģiskās lauksaimniecības tīklojumā, kurā es iepazinos ar saviem nākamajiem skolotājiem, tad es sapratu, ka ar šo te augsnes bioloģiju vai to dzīvību augsnē var mainīt šīs ķīmiskās un fizikālās īpašības. Un par to mēs arī tūlīt runāsim. Jā, šis ir viss tie piemēri, ja, ka mēs mācāmies tieši tikai par ķīmisko to pusi, cik daudz augsnes saturu un ko kurš uzņem un ko kurš neuzņem. Nu, tā kā, un tas man daudz nepalīdzēja, jo tad tu saproti, ok, smilšaina augsne, tad tur neko nedrīkst audzēt, tur neko nevar audzēt. Viņa ir jau, nu, tā kā nabadzīga, nolemta, jā. Un tad, paldies Dievam, es iepazinos ar Elenu Ingamu, kas ir augsnes bioloģija. Viņa šajā gadā ir aizgājusi pensijā, bet viņa ir atstājusi ārkārtīgu lielu mantojumu un zināšanas tieši šajā te bioloģiskajā lauksaimniecībā. Un tas, ko viņa ir pierādījusi, un tas viņas citāts ir, nav tādas lietas kā augsnes auglības trūkums, bet gan mikroorganismu trūkums augsnē. Jo mikroorganismi ir tie, kas veido augsnes auglību. Un mēs tātad ar šīm te konvencionālajām metodēm, ar to lauksaimniecību, kas mums šobrīd ir, audzējot monokultūrās, izmantojot sintētisko mēslojumu, izmantojot pesticīdu, mēs esam nogalinājuši šo te dzīvību augsnē. Un tas ir tas, kas mums ir jāiemācās, un arī bioloģiskiem lauksaimnieciem, ja tās augsnes tiešām jau ir netik dzīvīgas, netik bioloģiski aktīvas, mēs varam ar šiem te zināšanām, šiem te metodēm, ko sniedz Elena Ingama un viņas sekotāji, mēs varam šo te augsnes auglību krietni uzlabot. Jo angļu valodā ir tāda forša divu vārdu, latviski īsti nesnāk. Viņiem ir soil and dirt. Soil tā kā augsne un dirt mums netīrums īsti nebūs, ja? Bet tā doma ir tāda, ka viņa izšķir, ir augsne, tad te ir bagātīga, tad tas ir tā augsne, kas ir bagātīga, mikroorganismiem bagāta, un ir dirt, vai vienkārši, netīruma, nevar tā pateikt, nedzīva augsne, un šajā te augsnē nav šo te organismu, un līdz ar to nav arī struktūras, un šādā te augsnē viss izskalojās ļoti ātri, un tur tie eksperimenti, ja tu tecina ūdeni cauri augsnē, kas ir pilna ar mikroorganismiem, piemēram, paņemiet kompostu, arī tad, ja viņš nav pareizi ļoti uztaisīts, un teciniet cauri ūdens, un ja viņš ir tīrs, tas nozīmē, ka viņā ir daudz dzīvības, un ja viņš iznāk ārā tā kā kafija, tāds brūns, viņš ir paņēmis arī visas tās barības vielas, kas tur ir, un tādas ir tās mūsu sabojātās augsnes, tad dzīvīgās augsnēs mikroorganismi ir tie, kas nodrošina struktūru un kā viņi nodrošina, jā, laikam man būs vēlāk arī piemērs, es pastāstīšu par to bišku vēlāk. Tad mēs jau lēnām nonākam. Te varbūt ir tad laiks pie šī te bildītes apstāties un pastāstīt, kā tad mikroorganismi sadarbojās, kas notiek augs ar mikroorganismiem, kā sadarbojās, te mēs redzam tad augus. Visi zina, ka augs aug fotosintēzes rezultātā, vai ne? Viņš izmanto saules enerģiju. Un no saulītes viņš sāk ražot šos te cukurus, ja visu daļu, un tās minerāla vielas viņam jāsaņem ir no zemes. Un tas, ko mēs atklājām pavisam nemaz netik sen, jeb šos 30-40 gadus atpakaļ, tie cēnulauži viņi atklāja, ka nezinu kāpēc tos cukurus, ko tas augs fotosintēzes rezultātā sev saražo, viņš caur saknēm
izšauj ārā. Viņu sauc par izosfēru, ja, to tuvāko sakņu daļu. Kāpēc viņš vienkārši met ārā? Viņš taču nav cilvēks, kas met to pārtiku ārā. Kāpēc viņi to dara? Ar pusi vai 1/3 viņi atdod, viņi baro šos te mikroorganismus. Un tie mikroorganismi, tur ir baktērijas, sēnes, nematodes un vienšūni ļoti dažādi veidi. Viņš dod ārā šos te cukuriņus, jeb cepumiņus, un tie mikroorganismi viņam pretī dod šīs te minerālu vielas, lai viņš tālāk veidot savus produktus. Pats baro, un pats barojot, viņi apmainās, viņi tirgojās. Ja mikroorganismu nav, kas pievadīs viņiem šīs te minerālu vielas? Kā viņš iegūst tas augsto veselību? Viņš būs zaļš, viņš kaut ko tur saražos, vai ne? Bet tās dažās komplicētās sarežģītās vielas, kas nodrošina viņam izturību pret slimībām, izturību pret kaitēkļiem, veidot dažādas antioksidantus, antibakteriālās vielas un tā tālāk. Ja viņam nav pretī, ar ko tirgoties, viņam nav arī šīs te, viņš nespēja tālāk saražot. Un tā ir tā simbioze, kas notiek starp mikroorganismiem un augstnēm. Un tas, ko mēs daram, mēs sakam, ok, es gribu tagad uzart, lai es varu iesēt jauno sēklu. Nu, es taču nesēšu šitādā. Man vajag uzart, vai ne? Man vajag uzart, es uzaru, es atstāju pa ziemu tukšu. Mikroorganismiem ir ko baroties. Ja ir, tad nav nekā zaļa augšā. Fotosintēze nenotiek, mikroorganismiem nav barības. Viņi vai nu aizmieg, vai nu atmirst. Un tā mēs katru gadu tur arot, lietojot sintētisko mēslojumu, pesticīdus, mēs šis te mikroorganismus nogalinam. Nu, lūk, jā. Un jā, šeit ir tas, man tā kā Andritē, man nelien galvā šitie skaidri, es pat nevaru viņus nosaukt, cik lielai daudzveidībai tur ir jābūt, un cik maz mums parasti ir lauksaimniecības zemē. Mums ļoti vajag sēnes, bet mums ir baktērijas, bet tālāk nav. Un savukārt mums ir tā, ka ja tie nav baktērijas, tad nav arī tie nākamie organismi, kas barojās no tām baktērijām un aiziet, tā visa ķēde aiziet pa pieskari. Jā, šeit arī ir tas fotosintēzes attēlojums un arī to, ka viens barojās ar otru. Ja, tad barības ķēdes tīklojums nozīmē to, ka baktērijas, vienšūņi ēd tās baktērijas, ja šo te baktēriju samazinās, arī vienšūņi samazinās, tad arī nematode samazinās un tā tālāk. Un tāpēc mēs runājam par augsnes noplicināšanos, jo mēs samazinām to. Un tad vēl arī mēs esam par to augsnes struktūru, kas saka, ka augsnes struktūra ir atkarīga no tā, kāda mums ir tā augsne, vai tur māls vai tāds, bet patiesībā ir tā, ka to augsnes struktūru arī ļoti lielā mērā ietekmē šīs te baktērijas un sēnes, jo baktērijas izdala līmītes, viņas salīmē kopā tās daļiņas, un sēnēm savukārt ir garās hīfas, to jūs esat dzirdējuši, un viņi arī šīs te mazās daļiņas salīmē kopā, un tad veidojās šis te agregāts stāvoklis, un mēs varam panākt, ka šī te it kā smilšainā augsne uzvedās daudz savādāk. Jā, un tad mēs parasti arī mums ir iemācīts, visi zina sakņu nematodes, vai ne? Tās ir tās ļaunās nematodes, bet parasti cilvēki nezina, ka ir baktēriju ēdošās nematodes, sēņu ēdošās nematodes un parazītiskās nematodes. Un, piemēram, parazītiskās nematodes ir tās, kas mielojās ar sakņu nematodēm. Un arī viņām ir vieta šajā sistēmā. Un arī, tad, ja mēs runājam par mikroorganismiem, tad vispār tur, protams, ir arī nelabvēlīgie mikroorganismi, un tie ir tie, kas izraisa slimības. Un mēs parasti grāmatās, ja mēs gribam kaut ko audzēt, mēs esam pieraduši, šitāda slimība izraisa tādu baktēriju, un šito slimību izraisa sēnes, vai ne? Un mums liekas, ka tas viss, kas tur ir, tad ir augsnē, ka tās ir, ka tur tikai tas sliktais ir, pret ko ir jācīnās. Bet patiesībā mums tās labās baktērijas un tie labie vienšūņi un tie labie mikroorganismi, viņi ir tie, kas nodrošinās aizsardzību pret tiem sliktajiem. Un kā viens ir fizikāli, tās baktērijas vai tie
mikroorganismi, viņi tām sēnītēm, viņi ir tā kā autostāvvieta. Ja tur ir daudz labu mikroorganismu, tad tiem sliktiem tur nav kur ielīst, viņi nevar tikt iekšā. Tas ir viens, un otrs ir tas, ka viņi palīdz šim te augam tās vielas izdalīt, kas atgrūž šos te sliktos organismus vai neļauj viņiem iekļūt iekšā. Tā. Jā, un tad ir izpētīts arī šis te process. Baktērijas, es nezinu, cik dziļas var iet iekšā, jo jūs esat, pulkstens ir gandrīz vai jau 4, ja? Tad dziļumā var iet iekšā, bet tā doma ir tāda, kā tad tās barības vielas tas augs iegūst, ir tas, ka baktērijas ir tādas barības vielu bumbas, viņiem ļoti daudz vajag šo te slāpekli un visus pārējos mikroelementus, un tad, kad tā nematode, vai tad, kad tas vienšūns viņu apēd, viņam tik daudz nevajag, viņam pa daudz to barības vielu, viņš vienkārši viņus izgrūž ārā. Un tad viņam mirklī tā saknīte un apēd, ja, to barības vielu. Un tāpēc tur vajag, lai tur visu laiku ir daudz to mikroorganismu, lai visu laiku notiek šī te barības vielu apmaiņa. Lūk, tā tos. Un tad arī zinātnieki ir izpētījuši, ir tāda sukcesijas procesa, tāda bare soil, tukšā augstnē, tad tur, kur nekas neaug, tur būs ļoti maz baktēriju, un tad ar katru, jo vairāk mēs ejam uz mežu, ja, tad tām augstnēm, tad šīs te baktērijas palielinās, un arī to attiecību baktērijām pret sēnēm palielinās. Lūk, jā, šīs ir mūsu tās neauglīgās erodētās augsnes. Jā, to es varbūt arī, cik man vispār ir laiks, 15 minūtes. Jā, un tas, kas ir tie risinājumi, vai kas mums jādara arī bioloģiskajā lauksaimniecībā, es jau minēju, mēs nelietojam bioloģiskajā lauksaimniecībā šo te sintētisko mēslojumu, mēs nelietojam šos te pesticīdus, kas nav dabiskie pesticīdi, jo pesticīds ir arī ķiploks, jūs varat augu aizsardzību nodrošināt arī ar dabiskām vielām, un tie, protams, ir atļauti bioloģiskajā lauksaimniecībā. Un tas pirmais ir, kas bioloģiskajā lauksaimniecībā plaša augseka. Ko nozīmē augseka? Mēs nedrīkstam vienā laukā audzēt vienu to pašu, lai nebūtu šīs te monokultūras, jo arī augi nosaka to, kādus mikroorganismus viņi grib tajā augsnē redzēt. Un jo dažādāki mums ir šī te augu seka arī pa gadiem, jo mums dažādāk ir šie te mikroorganismu. Un mēs izmantojam starpkultūras zaļmēslojumus, tad neatstājam augsni pliku, cik vien īsi iespējams, ja vajag. Komposta lietošana. Es arī esmu viens no tādiem kompostēšanas entuziastiem, tieši tāpēc, ka tas ir ātrākais veids, kā šo augsnes auglību atgriezt, jo mēs taisam kompostu nevis, lai tiktu galā ar tām nezālēm vai kaut kur liktu mūsu tās lietas un tas augļus, kas mums ir palikuši pāri, bet pareizā veidā, ievērot kompostēšanas principus, mēs varam tieši šo te augsnes aktīvo daļu, šos te mikroorganismus atgriezt atpakaļ augsnē. Un jā, un tad skatīties, jo mums arī labāks ir mikrobioloģiskais sastāvs, jo mums ir mazāks nezāļu sloks, bet par to es neiešu dziļumā, lai jums nejauktu galvu. Un pats, kas sākums bioloģiskajā lauksaimniecībā ir sēkla. Konvencionāla lauksaimniecībā visas sēklas, man liekas, gandrīz vai visas sēklas ir kodinātas. Tātad viņas jau ir, tas tā kā mazulim apkārt appūš ķīmiju, ja, un saka audz. Tā kā viņas jau ir tāda ar ļoti sliktu to sākuma startu, kaut gan konvencionāli ļoti patīk viņiem, kā aizsargāt taču no slimībām. Bet ļoti bieži tā sēklu kodināšana zemnieks, viņš ir arī iekļūst tādā kā aburtajā lokā. Ja tu šito nelietos, tev būs tāds un tāds risks. Kurš grib risku? Ja riski jāsamazina, vai ne, vīrietis padomā, jānopērk, jā. Tas ļoti bieži sēklu ražotāja, agroķīmijas ražotāji, ja mēs paskatāmies, ko es jau iepriekš minēju par tām lielajām kompānijām, viņi vien tie paši. Tie, kas ražo pesticīdus, ir tie paši, kas ir tie sēklu audzētāji vai ražotāji. Tātad, jā, tas ir, ļoti labs biznes. Ļoti labs biznes.
Tātad bioloģiskajā lauksaimniecībā mēs izmantojam nekodinātas sēklas, tātad nav pesticīdu sēklām. Ļoti vēlams, ja ir vien pieejams, un ar šo ir problēma izaicinājums bioloģiskajā lauksaimniecībā, jābūt tādām šķirnēm, kas jau ir pēc dabas izturīgas. Tad, kad mēs selekcionējam šķirnes, tad viņas parasti selekcionējam, lai viņas ir ražīgākas, lai ilgāk glabā. Ne jau, lai ir labāka garša, ne jau, lai ir veselīgāks produkts. Ja, bet viņas parasti, un tāpēc šīs te sēklas, viņas pat konvencionālās sēklas, viņas nemaz nav derīgas bioloģiskajā lauksaimniecībā, jo no viņām neko labu nevar izaudzēt. Tāpēc šīs te bioloģiskās sēklas ir ļoti svarīgas, lai šīs te šķirnes ir tiešām piemērotas bioloģiskiem apstākļiem. Mums ir daudz lielāka dzīvnieku labturība bioloģiskajā lauksaimniecībā. Dzīvniekiem netiek izmantots antibiotikas kā preventīvais līdzeklis, tikai tad, kad tiešām ir slimība un ir jāārstē. Daudzveidīga augstseka un tauriņzēžu iekļaušana. Tie, kas nezina, tauriņzēžu iekļauj, lai paaugstinātu slāpekļu daudzumu augsnē. Un mēs tālāk augsni barojam ar kūtsmēsliem, ar zaļmēslojumu, ar kompostu. Un cik vien iespējams arī veicinām šo te bioloģisko daudzveidīgu, tā skaitā ievērojot augstseku. Tas ir tas pamatiņš šai bioloģiskajai ražošanai, ko mēs saucam bioekoorganiskā. Latviski nevajadzētu runāt par organisko saimniekošanu, bet tas nāk no angļu valodas. Mēs latviski sakam pareizi būtu teikt bioeko. Lūk, jā, un kā mums šobrīd veids Latvijā? Šajā gadā mums ir brīnišķīgi dati. Mēs esam sasnieguši gandrīz 19% no visām lauksaimniecības zemēm ir bioloģiskajā lauksaimniecība. Un tas ir ļoti labs rādītājs. Mēs esam viena no pirmajām valstīm Eiropā, un mums ir 3900 saimniecības. Un tad, ja mums ir jāizvēlās produkti, ko mēs gribam ne tikai, lai uzņemtu šīs te uzturvielas, tad mēs gribam dziedināties arī, mēs gribam šīs te uzturvielas, to pārtiku, lai viņa būtu iespējams veselīgāka, tad meklējiet bioloģiskai saimniecības. Mums ir pietiekoši daudz tirdziņu, tiešās pirkšanas grupu un citu veidu, kā iegādāties šo bioloģisko pārtiku. Kam garšoja pusdienas šodien? Sajutāt atšķirību? Bija garšīgi, vai ne? Forši. Tā. Jā, visi zina, ka bioloģisko produktu var atšķirt ar šo te lapiņu, tad visas saimniecības, kas vēlas ražot bioloģiski, viņas tiek certificētas. Un Latvijā to dara 3 neatkarīgas iestādes. Un lai arī kāds saka, ka zemnieki jau dažkārt tur mānās vai vēl kaut ko, ticiet man, varbūt kādreiz kaut ko var pamānīties, bet tā ilgstoši noturēties certifikācijas schēmā, mānoties, tas nav iespējams. Tā. Jā, šito es jau minēju, kas tad netiek, un par to es arī mazliet minēju. Un es jau teicu, jā, tad es esmu arī strādāju šajā te bioloģiskajā lauksaimniecības jomā no 2000, Latvijā es atgriezos atpakaļ 13. gadā, un ļoti daudz ilgas laiks nostrādāju Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centrā, un mana tā misija bija nes šīs te zināšanas, kas pasaulē ir, caur lektoriem, caur vieslekcijām, caur arī apmācību braucieniem ārzemēs, tad nes šīs te zināšanas Latvijā un arī aizsāk šo te kompostēšanu, pareizu kompostēšanu. Un ļoti ilgu laiku tas bija ļoti liels izaicinājums, jo zemnieki nāk uz lekcijām un klausās tāpat kā jūs, bet kā mums parasti ir to darīšana, tas ir daudz grūtāk, jo paradumu maiņa mums ir vislielākais izaicinājums. Bet jā, tagad šādi jau, man liekas, Latvijā arī šobrīd es strādāju pie viena projekta, mums arvien vairāk šīs zināšanas tomēr ir ienākuši, un zemnieki sāk noticēt, mums ir pilotu saimniecības, kas šo te kompostēšanu veic. Tad es nerunāju par kompostēšanu, kā es minēju, ka vienkārši kaut kādas augu atliekas noliekam kaudzē, un tad nākamajā gadā ņemam un lietojam, jā, bet tādu kontrolētu, pavisam vienkārši arī procesu tāpat laikā. Vienkārši jāievēro daži principi, lai mēs iegūtu šo te augstvērtīgo materiālu, kas ir pilns ar mikroorganismiem. Jā, šis ir viens no arī pirmajām grāmatām, ko es izlasīju bioloģiskajā lauksaimniecībā, un tur ir tas pats.
augsnes augu dzīvnieku un cilvēku veselība ir viena un neatdalāma. Un šeit ir tā loma, kā tad mēs to barību tiešām ražojam. Šie ir arī viena no maniem skolotājiem tā ziņā, es viņas neesmu satikusi dzīvē, bet permakultūra arī man ļoti daudz ir devusi, lai izprastu tieši to dabas patērnus un tā lauksaimniecība. Un tas, kas ir pazudus tiešām arī konvencionālā lauksaimniecībā, mēs neņemam, neskatāmies, kā to daba dara un neliekam, bieži vien to mums vajadzētu darīt, šos te patērnus saucamos, un tur, man liekas, ir tā, no vienas puses, mēs esam cilvēks, un tad mēs redzam tos dabas patērnus, un mēs mazliet varam pieskarties tam dievam sevī, tad, kad mēs izmantojam tos, jo tad mēs tiešām tā kā esam tā daba, kas dara tāpat, tikai daram to savās izveidotajās sistēmās. Jā, un tā kā šīs te arī brīnišķīgas mācības, kur var šos te dabas patērnus iemācīties, un tad viņus visur saredzēt. Un tad mēs jau kā smējamies, permakultūras tiem bieži vien ir tā, ka viņš iet un viņš, zaru kaudzi, vērtīgs materiāls, tur kaut kā. Tā kā tu redzi tos dabas lietas, un tu viņos redzi, kur tu viņus var izmantot, kas citam ir tas atkritums, ja tev ir resursi. Lūk, un tad vēl tas, ko iedvesmoties arī pašiem saviem dārziņiem, ja neesat lielāks, ir viens no tādiem, kas man ir iedvesmojis, arī Čārls Daunings. Viņš ir Lielbritānijā, viņš arī tad savā piemājas dārzā veido šo te bez aršanas dārzu, tad augsne nekad nav apvērsta, to var mazos apjomos, jebkurš no jums to var darīt, kā viņam ir teiciens, šeit viņam ir ilgadēji izmēģinājumi ar klasiski, kā mēs rokam ar lāpstu, ja var nerakt, kāpēc rakt? Ne? Bet tātad tas princips ir tāds, varbūt ātri tālāk parādīšu, izmantojam kompostu, un šo te kompostu ļoti bieži saimniecības pat ierīko vienkārši uz pļavām vai ļoti viegli nokultuvē, tad liek kartonu, un tad liek šo te komposta kārtu, un ar laiku apakšā tad nezāles iznīks, un tu var lietot tālāk šo te augsti. Bet Čārls Daunings tad arī pats kompostē savā saimniecībā, un viņam ir ārkārtīgi produktīvs dārzs. Mums nemaz nevajag tik daudz tās zemes, kā mums saka. Kāpēc mums vajag daudz tās zemes? Tāpēc, ka mēs strādājam ar tehniku. Un visu rušinām ar tehniku, bet patiesībā mums vajag diezgan maz zemes, lai mēs saražotu sev dārziņus, bet tas, protams, ir arī roku darbs. Lūk. Tā, jā, un tad atkarībā no tām tehnikām, ja nav daudz komposta, tad mēs varam izmantot kompostu tējas vai kompostu ekstraktus, un tad var iet dziļumā, kā to visu pagatavot, kā to visu darīt. Šeit ir jau lielāks izmērs arī, tad šeit ir ļoti populāri, ja jūs neesat vēl skatījušies, nav Dig Gardens, tad varat pastīties YouTube'ā, diezgan skaistas saimniecības var iepazīt un redzēt, un es varbūt, jā, šeit arī nonākšu pie tā, ka daudzi netic, jo viņi domā, ka tā augsne ir jāapvērš, tāpēc, ka jātiek vaļā no tām nezālēm. Bet, ja augsnē ir šis te komposts, tad kompostā dominē sēnes. Un, tā, kā lai šo to izstāst? Ok, ejam apakaļ. Tad, kad mums ir uzārts lauks, vai tad, kad mums ir uzārts dārs, kas ir pirmie, kas parādās? Saucamās nezāles, bet tie ir tādi diezgan agresīvi augi, kas ļoti ātri izplašās un tāda vārpat arī, bet zin kā virza, piemēram, vai balanda, ja? Viņas uzdevums ir nosekt augsni. Un tad, kad mums ir tā sēņa, tas nozīmē, ka tā augsne ir bakterija dominējoša. Sēņa dominējošās augsnes, sēklu banka mums augsnē ir neierobežota. Tur nav tā, ka tur nav sēklas. Viņa vienkārši, ja viņai ir attiecīgais mirklis, viņa dīkst. Un ja ir tas sēņa dominējošais komposts, tā sēklai nav tas signāls dīkt. Un līdz ar to šajos te laukos ir jāravē. Nav tā, ka nav vispār jāravē, bet nav šo te signālu tik daudz, un līdz ar to jāravē ir tiešām daudz mazāk.
Pati mājās strādāju jau šo te tehniku gadus, pat jau, man liekas, 10. Es neravēju siltumnīcu, un es esmu ļoti slinka dārzniece, un es arī neravēju savu mazo dārziņu. Jā, man tur ir kāda nezāle, bet es domāju, viņi man ievērojami to ražu, neapēd, jā, tā kā nenoņem. Līdz ar to, man liekas, tas ir tāds arī galvā, ko ļoti grūti pārvarēt. Mans tētis vēl joprojām rok dārzi, jo viņš nevar šito pārkāpt savās smadzenēs, bet es viņam taisu kompostu, un viņam ļoti patīk. Te ir vēl viena saimniecība, kuram vērts pasakot līdzi, ir tāda Ričdēla saimniecība Zviedrijā. Ričards Perkins ir arī bijis Latvijā, es viņu esmu aicinājis. Arī viss ir, kā jūs redzat, šiem te bezāršanas dobes, ja, tad viss no dig garden. Ļoti produktīvas sistēmas. Kāpēc to rāda? Tāpēc, ka šīs tiešām ir ļoti produktīvas sistēmas. Ja kāds saka, ka bioloģiskajā lauksaimniecībā nevar izaudzēt, ir saimniecības, kuras var izaudzēt ļoti labi un ļoti produktīvi. Tā.